Bet dāmu sacensībā pirmo zaudējumu sieviešu basketbola līgā pēdējo divu sezonu laikā piedzīvoja TTT Rīga. Par CS komandas aizraujošo uzvaru vairāk stāst Andris Auziņš. Latvijas sieviešu basketbola līgā trešdien visu uzmanību pievērst TTT Rīga CS spēlei. Abas komandas turnīra tabulā šobrīd ieņem pirmās divas vietas. Šī vakara spēle iesākās ar precīzu Andris Ebels talmetienu izvizot vadībā Vidzemnieces, taču tikpat ātri Karli un Nīmani rezultāti izlīdzināja. Pēc pirmās ceturtdaļas plus 4 cēsniecēm. Otrajā ceturtdaļā cēsniecis vēl nedaudz atrāvās, atpūtā dodoties ar plus 8, jeb 37-29. Otrajā puslaikā cēsniecis savu pāris punktu pārsvaru spēja saglabāt līdz pat ceturtās ceturtdaļas beigām, kad pateicoties Ievas Krastiņas precizitātei TTT basketbolists izvirzījās vadībā ar 63-62. Tālāk īsta drāma. Pusotru minūti pirms spēles beigām TTT vadībā ar plus 6, taču tad divas precīzas talmetienas iemet Anta Ebeli, panākot neizšķirt. Vēl jau vairāk. Nākamajā uzbrukumā Anta devās sargājienā, izpelnoties mēsas divas soda metienas. CS līderi abas sodiņas arī realizēja. 70-68. Fantastisku uzvaru CS-im.